Jāņa Rozes grāmatnīca piedāvā. Atrodamies Jāņa Rozes grāmatnīcā. Mani sarunbiedreni ir Ilze Vēsbāde. Pasaulē ir ļoti daudz labu rakstnieku. Grāmatnīcās atrodam daudz labu grāmatu. Bet kur par tām varam uzzināt vienkopus? Jāņa Rozes apgāds latviešu valodā ir izdevis vērienīgāko Eiropas literatūras hrestomātiju. Pie grāmatas Eiropas literatūras vēsturi izveidi strādājas iespaidīgs autoru kolektīvs, teju 200 literatūras zinātnieku, universitāšu mācību spēku un rakstnieku no visām pa Eiropas valstīm. Tajā apkopotas esejas par literatūras attīstību sākot no senās Grieķijas līdz pat mūsdienām. Hrestomātija ataino daudzpusīgu priekšstatu par literatūras strāvojumu, žanru un tendenču attīstību cauri gadsimtiem. Grāmatā apkopota informācija par katra laikposmā ievērojamākajiem autoriem, ilustrējot viņu daļradu īsiem izvilkumiem no spilgtas dzejas, prozas vai dramaturģijas daļdarba. Grāmatas struktūra ļauj iepazīties ar Eiropas literatūras vēsturi sistemātiskā un strukturētā veidā. Tā paver lasītājiem plašu literatūras panorāmu, neaizmirstot nevienu Eiropas valsti vai zemi. Latviju grāmatā pārstāv Imants Ziedonis, Rainis un Vizma Belševica. Šo un vēl citas grāmatas meklējiet visās Jāņa Rozes grāmatnīcās.